Re! Viss ēters ir te! Līdz ar oktobra izskaņu beigusies arī iedzīvotāju aptauja, kurā varēja nobalsot par topošās Rail Baltica dzelzceļa līnijas reģionālo staciju nosaukumiem. Iedzīvotāji varēja balsot vai nu par ekspertu piedāvātu nosaukumu, vai ieteikt paši savu variantu. Par visām 17 pieturvietām balsošanas aktivitāte bija samērā līdzīga, tomēr kur iedzīvotāji bijuši visaktīvākie un cik radoši pieturvietu nosaukumi tikuši ierosināti, par to mēs jautāsim radošās aģentūras Adele vadītājiem Varim Lazo. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Kas augsi, tā brauksi. Ja? Atgādinām, tad šis bija aptaujas nosaukums, kas internetā pusi mēneša, pusi oktobra notika. Meklējot labākos topošo staciju nosaukumus, izīmēt lūdzu kontekstu. Kāpēc vispār jāmeklē jauni staciju nosaukumi? Tad tajās vietās nekas nav bijis līdz šim? Jā, daļa stācijas būs panīgi jaunas, tieši tā. Un daļa tiks apvienots ar esošajām. Tur es varbūt nebūšu tik liels eksperts tieši visās dzelzceļa līnija lietās, bet jā, liela daļa nav bijuši līdz šim vispār šādas stācijas. Bet kāda vispār bija kritērija? Pēc kā veido jauno staciju nosaukumus, jo sākotnēji, cik mēs nopratam, bija arī kāda eksperta ieteikumi? Jā, nu tur tad darbs ir pusē, ja var tā teikt. Ja. Sākotnēji bija ekspertu grupa, kas sastāvēja no dažādu jomu pārzinātājiem. Teiksim, tur bija gan lingvistikas zinātāji, gan geogrāfijas, gan dzelzceļa vēstures pārzinātāji. Un tad viņi kaut kur apmēram mēnesi sprieda par to un skatījās, vispār, kādas vispār ir iespējas, ko tur darīt un kāda ir varianta. Nonāca līdz, viņuprāt, diviem labākajiem vai tādiem, kas būtu tādi, ko vērts būtu apskatīt un kurus mēs arī šajā aptaujā likām priekšās tātad valsotājiem, vērtētājiem par to, nu tad lai skatās, kurš no šiem diviem varētu būt interesantāks. Bet mēs, protams, ļoti novērtējam arī to, ka cilvēki paši varētu iesniegt savas versijas, jo nu, eksperti ir strādājuši, bet vienmēr var kaut kas paslīdēt garām. Un tāpēc bija trešā versija, kad nu, cilvēki var iesniegt savu versiju par konkrēto staciju vai visām 17 vai vienu vai divām pēc izvēles. Nu, cik tad aktīvi bija iedzīvotāji atsaucoties aicinājumam šeit piedalīties? Jā. Nu, aktivitāte liela, mēs neplānojam, tad vairāk kā 10 000 bija vērtētāju, un kopumā viņi izteica gan drīz 150 000 vērtējumus vai balsojumu. Tad katrs pa 15 vidēji. Nu, jā, to mēs tā precīzi neesam šobrīd apskatījušies, jo kāds droši vien ļoti konkrēti par savu tuvāko sev vai interesantāko vietu, vai nu, kur viņš dzīvo, teiksim, jā. Un kāds varbūt par visām 17 acijām nobalsoja vai deva savus priekšlikumus? Vai no kādas apdzīvotas vietas nāca vairāk izteikt vairāk balsojumu nekā no citām? Jā, nu tā atšķirība bija diezgan liela. Bija tad kaut kādas, teiksim, pilsētu tumā stacijas esošas, kur acīm redzot cilvēkiem patika jau šie piedāvātās versijas. Jā. Līdz ar to jaunu versiju praktiski iesniegt tika ļoti maz. Bija pilnīgi pretējs gadījumi, kur cilvēki, acīm redzot, nebija tik iepriecināti par ekspertu darbu rezultātu. Un tad deva savus priekšlikumus un ļoti aktīvi deva. Ir vairākas pilsētu tumā esošās stacijas, nu, kas ļoti aktīvi un ļoti nospiedoši par konkrētiem nosaukumiem. Nu, piemēram, tad man jāapstāst druciņu datos, bet, piemēram, Salaspils iedzīvotāji, acīm redzot, bija sāktivizējušies, jo pati stacija patiesībā nav tieši pašā Salaspilī, vai viņi ir, zinām, gabaliņi no Salaspils. Viņi tomēr gribētu, lai šī stacija saucās Salaspils vārdā un nospiedoši bija Salaspils. Vai tas pats attiecās bija, manuprāt, arī par Tūju, jā, kur Tūjas gadījumā bija eksperta piedāvājums bija Oltūža vai Vidzemes piekraste. Bet, jo Tūja... Tālāk sanāk. Jā, tur atkal ir šie kilometri, kas sanāk no stācijas, bet cilvēki ļoti grib, lai ir Tūja, un ļoti liela aktivitāte bija tieši par to, kad saucam viņu par Tūju. Sabrūt, kā arī par Zaķīšu pirtiņu, ja? Mums tur pie Bauskas kaut kur bija variants. Jā, Zaķīšu pirtiņu, nu, saistībā ar Plūduviņu muzeju, kas ir turpat netālu tieši no stācijas, nu, sanāk tieši tuvāk īstenībā, kā man liekas, Bauska kilometros. Nu, tur arī bija ļoti nospiedoši, ka Zaķīšu pirtiņu un jā, jauki, ka cilvēki. Nu, es iedomājos, ja Zaķīšu pirtiņu notulko angliski, tad daudziem ārzemniekiem tas varētu šķist ārkārtīgi saistoši. Negribu atkal kļūties, bet man liekas, ka stacija nosaukums angliski netulkojas. Bet mēs varētu tādu solis par tālāk, kas ierosinātu. Te jāatcerās, man liekas, viena svarīga lieta, ko mēs arī varbūt nu, piemirstam dažreiz, kad viss šī dzelzceļa sistēma viņam būs kopēja ar Eiropu. Ka mēs būs, nu, ka šī līnija tālāk ir visa Eiropas kontekstā jāapskata. Viņi nevar tikai, nu, ka mēs tā kaut. Līdz ar ko nosaukumiem vajadzētu būt vismaz izrunājumiem
Jā, arī lai gan no otras puses kopt savu valodu un arī savas kultūras vērtības. Un mums par to bija vislielākā diskusija par oltūžiem, teiksim, nu, arī ekspertu grupā. Cik viegli viņi var angliski izrunāt vispār. Nu, tur jā, pat rakstība būtu, jā, es domāju, ļoti daudz diakritisko zīmju, jo turklāt gan patskaņiem, gan līdzskaņiem. Tagad nākamais solis. Es saprotu, eksperti pirmo soli bija piedāvājuši, pēc tam iedzīvotāji varēja nākt ar savām ierosmēm. Tagad, kam ir jāpieņem tas verdikts, fināla lēmums un cik ilgā laikā tas ir gaidāms? Par precīzu laiku nogriezes nepateikšu, bet tātad šobrīd mēs, nu, tie rezultāti ir tikko svaigi. Ja mēs viņus apkoposim precīzi un iesniegsim atpakaļ ekspertu grupai, kas apskatīsies tātad šo te vērtējumu rezultātu, šos te jaunos priekšlikumus, varbūt tur redzēs, ko nu, jēgpilnu un teiks, ka jā, varbūt ir jāpamaina drusciņi, tas mūsu viedoklis arī redzot, ko domā iedzīvotāji. Tālāk jau Eiropas dzelzceļa līnijas arī skatīsies no savas puses šo te, bet galvārds ir, ja nekļūdos, satiksmes ministrijai, kas tātad apkopos visus šos viedokļus, rezultātus, ekspertu darba grupas un teiks, nu tad darīsim tā vai citādi. Laika griezumā nepateikšu. Jā, nu pēc tam, nu teikt, vēl tas, kas pašlaik arī nedaudz miglā tinas, lai gan it kā jau prognozes izteikts, ka tas viss būs reāli jau apčamdāms, kad varēs izkāpt zaķīšu pirtiņā, piemēram, ja? Vai arī kādā citu nosaukuma stacijā. Angliski tā. Jā, banīs saunē, es pieļauju. Banīs saunē. Būt... kā variants angliski. Es ceru, ka viss iet pēc plāna. Jā, katra... nu tieši tā. Nu ko, mēs turēsim roku uz pulsa un raudzīsim, kā tad tās jaunās stacijas.